вот, прошло 2 часа, и мы уже в Поневежице. Здесь стоим на заправке. Можно перекурить. Мы проехали по Литве. Очень красиво, везде засеянные поля, трехполье. Рассказали нам экскурсию буквально по Литве. Что отлично все прошло. Сейчас будем двигаться дальше. Виду можете посмотреть. Jākās ar laiku apvienojās kņazistēs un 10. Gadsimtā tad Polijas valsts teritorijā bija vairākas lielas kņazistes. Un pirmais, kas apvienoja šīs vairākās kņazistes un izveidoja Polijas valsti, bija Lielkņazs Meško I no Kņezgau pilsētas. Nu, tas tā nedaudz par vēsturi. Un nātrija un kālija sāls. Var teikt, ka Polija ir pasaules līdere sudraba ieguvē. Nu, kā jau minēja, valstis šķērso arī daudz upes. Un vislielākā ir arī 1078 km gara. Un kopš seniem laikiem Polijas upes arī tiek izmantotas kuģošanai. Un ir zināms, ka Vikingi savu laiku ir kuģojuši arī pa Oderu un arī pa Vislas upēm. Arī ezeru ziņā Polija, jāsaka, ir viena no bagātākajām valstīm pasaulē, un Eiropā to pārspēja tikai Somija. Tāpat arī nacionālie parki daudz, veseli 23 Polijas valsti. Un viens no tiem arī tāds Slovinu nacionālais parks, kas ir Baltijas jūras piekrastē, pat ir iekļauts UNESCO dabas mantojumu sarakstā. Un tāpēc, ka tur ir lielākās kāpes Eiropā. Bet bija tādi laiki, kad periodi arī, kad Polija pazuda no pasaules kartes, kā neatkarīga valsts uz ilgu laiku, pat uz 123 gadiem. Tad valsts daļa tika pievienotas Krievijai, Prūsijai un Austrijai. Nu, pirmā Polijas dalīšana notika 1772. Gadā. Tad Krievijas Turcijas kara laikā tas notika, bet otrā Polijas dalīšana jau bija starp Prūsiju un Krieviju 1793. Gadā. Bet bija vēl arī trešā dalīšana, kurā piedalījās arī Austrija, un tas notika vēl pāris gadus vēlāk. Tā kā Polija daudz ir arī pieredzējusi, gan karus, gan arī dažādi šīs te dalīšanas.
automobiļus, tāpat arī traktorus, pat kuģus, nu, dažādas tādas lielas mašīnas. Bet valsts lauksaimniecība balstās uz mazo un vidējo lielumu tādām privātajām saimniecībām. Un galvenie produkti, ko šeit arī audzina, tas ir kvieši, rudzi, arī kartupeļi, cukurbietes, lini un arī augļi un dārzeņi, jo nu, liela daļa mums arī ienāk no Polijas āboli. Tāpat šeit klimats ir pateicīgs, arī šeit nogatavojas, arī aprikozi ienākās tīri labi, jo klimats ir pateicīgs. Nu, tāpat arī nozīmīga vieta Polijā ir lopkopība, cūkopība, un šajā ziņā valsts ir trešā vietā Eiropā aiz Vācijas un Spānijas. Nu, tāpat kā jau visur arī Polijā ļoti daudzi ir izbraukuši un dzīvo ārzemēs. Tad jāsaka, ka arī ASV ir tāda otra pēc lieluma poļu pilsēta. Pasaulē ir Čikāga, kur ļoti daudz ir poļi. Bet valodas ziņā tad runātāju skaits ir apmēram 50 miljoni, tas 22. vieta pasaulē. Valoda mēs arī šodien nedaudz parunāsim. Valoda ir tāda samērā interesanta, bet ar saviem tiem balsīgajiem līdzskaņiem reizēm liekas, ka nu, nav saprotama un izrunājama. Bet nu pat cik būsim.